Re, viss ēters ir te! Par gatavošanos dziesmu un deju svētkiem un citām kultūras jomām un tām aktualitātēm, kas tajās būtiskas šobrīd, iztaujāsim kultūras ministru Dacu Melnbāru. Labrīt! Labrīt! Sen esat bijusi mūsu studijā. Paldies, kā atnācāt šorīt. Runāsim noteikti par dziesmu un deju svētkiem Latvijas simtgadē. Cik šobrīd saulaicīgi notiek gatavošanās? Kā jūs to vērtāt no malas? Dziesmu un deju svētku sagatavošana notiek ļoti saulaicīgi un arī atšķirībā no iepriekšējiem vispāriem dziesmu un deju svētkiem diezgan saulaicīgi ir iezīmēts arī svētkiem nepieciešamais finansējums. Un līdz ar to ir daudz drošāk sajūta svētku rīkotājiem domāt par dziesmu un deju svētku kopējo struktūru. Un arī tikko šonedēļ mums bija dziesmu un deju svētku padome, kur mēs vienojamies, ka mākslinieckā padome skata svētku rīkotāju Nacionālā kultūras centra sagatavoto dziesmu un deju svētku struktūru. Un līdz vasarai ir jābūt gatavam arī jau dziesmu un deju svētku finanšu plānojumam gan par 17. Gadu, kas ir sagatavošanas gads, gan par 18. Gadu. Runājot par izmaksām, režisors Uģis Brikmanis izteicies, ka dziesmu uz svētku noslēgumu koncertu kopējām izmaksām nevajadzētu pārsniegt 2,3 miljonus eiro. Nu, kopējās svētku izmaksas visiem svētkiem ir 7,8 miljoni. Kā tiek kontrolēta un izvērtēta šīs summas atbilstība un vai jums pēc sajūtām liekas, ka tā ir adekvāta summa? Pirmā lieta, ko es gribu precizēt, ka 7,8 miljoni ir dziesmu deju svētku sagatavošana 3 gadu periodā, nevis viena svētku izmaksa, un tā ir būtiska atšķirība. Otrkārt, ja mēs runājam par režisoru Uģa Brikmaņa priešlikumu noslēgumu koncertu scenogrāfijai, tad mums tā ir jāvērtē kā radoša cilvēka, vizionāra, priekšlikums, redzējums par to, kā būtu vislabāka. Situācijā, ja mēs dzīvot ideālā Latvijā, ideālā pasaulē, kur mēs varam īstenot visus savus sapņus. Un tad, kad mēs esam noklausījušies sapņus un par to, kā būtu vislabāk, mēs to tuvinām realitātei. Un, protams, ka realitātē visām izmaksām ir jābūt samērīgām pret kopējo situāciju kultūras nozarē un pret kopējo pieejamo budžetu dziesmu un deju svētkos. Līdz ar to jau dziesmu un deju svētku padomē, kad Uģis Brikmans prezentēja savas idejas, gan es, gan arī citi dziesmu un deju svētku padomes locekļi aicināja režisoru ņemt šo te būtisko pamatprincipu vērā un meklēt arī citus risinājumus un scenārijus, apzinoties to, ka diez vai vienam koncertam tik dārgs scenogrāfijas izmaksas būtu attaisnojams un arī diez vai sabiedrībā saprotams. Tad cik lielā mērā šī ta vīzija sakritīs ar to realitāti, ko redzēsim, būs vērienīgi vai būs pēc iespējām? Es domāju, viens, kas ir sekojis līdz dziesmu un deju svētkiem atjaunotās Latvijas laikā, ir pamanījis to, ka svētki vienmēr ir bijuši vērienīgi. Un galvenais svētkos ir paši cilvēki, svētku dalībnieki, apmeklētāji, un viņi ir galvenie, kas rada svētku sajūtu. Tāpēc primāri, domājot par svētku budžeta sadalījumu, ir jādomā par to, kā padarīt šo svētku pēc iespējas pieejamāks cilvēkiem Latvijā, un kā padarīt to, lai svētki būtu pēc iespējas ērtāki, patīkamāki pašiem dalībniekiem arī. Runājot par ērtumu un patīkamību, nenoliedzami būtisks ir arī tās vietas, kur notiks šie svētki. Meža parka estrāde un Daugavas stadions. Meža parka estrāde gaida vērienīga rekonstrukcija. Tiks paspēts visu laikā izdarīt? Tad jāsaka, ļoti laba ziņa. Patiešām mēs esam uzsākuši renovāciju rekonstrukcijas darbus gan pie Deju svētku stadiona, gan arī Rīgas doma ir pieņēmusi lēmumu uzsākt vērienīgu dziesmu un Deju svētku noslēgumu koncertu vietas estrādes renovāciju. Un abām šīm vietām mēs paspēsim īstenot pirmo kārtu, un pirmā kārta paredz to, ka tiek sagatavotas svētku norises vietas atbilstoši tam, lai tur varētu notikt svētki. Nu, jāatzīst, ka Mežaparka estrādes kopējo projekta noslēgumu ar nosaukumu Sudraba vīrs, kas ir Mailīša un Pogas biroja kopīgs piedāvājums. Mēs redzēsim iespējams, ka uz skolēnu svētkiem vai uz dziesmu un deju svētku 150 gadu 2023. Gadā. Tas drīzāk jau uz skolēnu svētkiem 21. Gadā. Tāds ir tas ideālais mērķis. Šobrīd ir jādara viss, lai īstenotu pirmo kārtu un svētki varētu notikt estrādē, kura ir paplašināta dziedātāju daļa un arī skatītāju daļa, lai svētki būtu gan pieejamāki, gan arī ērtāki dalībniekiem.
Kā ar drošību? Ar drošību un droši, jā, tas tā arī vēl viena lieta, ka drošības aspekti tiek ņemti vērā jau no projektēšanas stadijas. Darba grupā piedalās drošības institūcijas pārstāvji. Un tā, tas ir ļoti būtisks kritērijs, gatavojoties nākamajiem dziesmu dēļ svētkiem un arī domājot par šo vietu izveidi. Vai tiek sekots līdz arī būvmateriāla kvalitātei, kādu izmantos sestrādes būvniecībā, jo nu pat runājām ar Būvniecības valsts kontroles biroja vadītāju Pēteri Druķi, un viņš teica, nekas nozarē nav mainījies. Būvnieki turpina pat nesošajās konstrukcijās izmantot lētākus un nekvalitatīvākus materiālus, un no Zoltūdes traģēdijas nekādas mācības nav gūtas, un zinām, ka lielā estrāde ir tā vieta, kur sapulcēsies tūkstoši un sēdēs uz krēsliem un stāvēs uz tribīnēm. Ļoti precīzi dziesmu dēļ norises vietas ir sabiedriski nozīmīgas vietas. Un šeit būvu uzraugām būtu jāpieiet ar īpašu uzmanību. Es ceru, ka arī Valsts būvniecības uzraudzības birojas iesaistīsies arī šo nozīmīgo vietu apsekošanā un vērtēs to, kā jo procesā tiek ievēroti visi drošības nosacījumi. Un ceru, ka ar šādu atbildīgu attieksmi mums izdosies iegūt drošas un arī estētiski sakārtotas dziesmu dēļ svētku norises vietas. Jā, uz to visu noteikti, arī visi mēs noteikti to ceram, bet šajās dienās aprīt gads, kopš Roberts Putnis ir kultūras ministrijas mediju politikas nodaļas vadītāja amatā. Kas konkrēti šī gada laikā ir izdarīts? Tātad mediju politikas nodaļa trīs cilvēku sastāvā pilnībā tika noformēta maijā, un mediju politikas nodaļa ir īstenojis gan savu galveno uzdevumu, tātad proti izstrādāt mediju politikas dokumentu Latvijā, ir izstrādāts gan mediju politikas pamatnostādes, gan arī šo pamatnostādņu ieviešanas rīcības plāns, gan arī izveidotas jau ir vairākas darba grupas, kas risina rīcības plānā pamatnostādnēs iestrādāto jautājumu jau tālāku ieviešanu dzīvē. Tas ir viens. Otra lieta, mediju politikas nodaļas izveidošana sakrita ar Latvijas prezidentūras darbu, un mēs panācām ļoti īsā laikā to, ka Latvijas prezidentūras laikā Eiropas Savienība un tās dalību valstis saprata nepieciešamību pārskatīt Eiropas Savienības audiovizuālās mediju politikas direktīvu un vairāk pievērst uzmanību, kā regulēt tā saucamo trešo valstu mediju un tā satura klātbūtni Eiropas Savienības valstīs. Treškārt, mediju politikas nozīmīgs darbs ir bijis saistīts ar Latvijas informācijas telpas drošību, un šeit darbojas atsevišķa darba grupa, ir panākta tāda regulāra koordinācija un komunikācija, iesaistīto institūciju starpā ir apstiprināts darba plāns, un tas šobrīd tiek īstenots dzīvē. Putnis ir labi strādājis. Es uzskatu, ka gan Putnis, gan arī citas iesaistītās institūcijas ir savu darbu darījuši atbildīgi, jo mediju politikas nodaļas uzdevums ir koordinēt dažādu iesaistīto institūciju darbību, jo mediju politika un mediju vide pēc savas būtības ir tomēr tāda horizontāla, un tur ir daudz iesaistīts citas nozeres un citas nozeres institūcijas. Tāpēc ir ļoti svarīgi panākt ne tikai, ka viena nodaļa un trīs cilvēki strādā, bet ka aktīvi sadarbojas un strādā vairākas institūcijas kopā. Kas ir tie galvenie punkti, kas, nu varētu teikt, raksturo šo te mūsu mediju politiku pamatnostādnes. Tad pirmā būtiskā diskusija, kas notiek mediju politikas pamatnostādņu ietvaros, ir saistīta ar sabiedriskā mediju stipru mūsu valstī, kādā veidā panākt to, lai sabiedriskais medijs var labāk veikt tam uzticētos uzdevumus un būt mazāk atkarīgs no reklāmas tirgus, kas un vienlaiks iziešana sabiedriskā medija iziešana no reklāmas tirgus. Tirgus stiprinātu arī, protams, komercmediju un tā satura kvalitāte Latvijā. Lai to panāktu, pirmkārt, ir jāveic saprotam aprēķini, cik tad vispār izmaksā sabiedriskām medijām atrašanās reklāmas tirgū, gan tiešie, gan netiešie labumi, kas tādā veidā tiek gūti. Un, protams, ka vienīgais nosacījums, kā sabiedriskais medijs var iziet no reklāmas tirgus, ir nodrošināt tam atbilstošu kompensāciju. Pie tam man šķiet ir arī apzinoties to, ka mēs esam neliela valsts, kas atrodas blakus Krievijai, kas īstenot diezgan agresīvi, tomēr Krievi informācijas politika mūsu informācijas tāpā. Mums ir jāapzinās to, ka iziešana no reklāmas tirgus ir tikai pirmais solis, bet mums ir katru gadu jāmeklē veidi, kā vēl joprojām stiprināt. Apmēram 8 miljoni eiro gadā ir tas sākotnējais aplēs. Tā ir tikai iziešana. Tā ir tikai iziešana. Jā, bet
protams, ir jāapzinās, ka tā ir tāda liela politiskā apņemšanās. Arī jautājums par to, kurš ir tas gads, kad mēs varam arī finansiāli to atļauties. Un šobrīd ir galvenais diskusija ceļā panākt to, ka mēs saprotam, ka tas ir pārskatāmā periodā jādara, un tad tālāk jādod uzdevums detalizēt pie tā strādāt. Līdz 2020. Gadam? Jā, iespējams, ka tas ir viens no termiņiem, bet tas ir patiešām atkarīgs no tā, kāda ir Latvijas fiskālā telpa pārskatāmā periodā un kad mēs šo te nozīmīgo uzdevumu varam īstenot. Tas ir viens no tādiem būtiskiem jautājumiem. Otrs būtisks jautājums, pie kā šobrīd strādā mediju politikas nodaļa citām iesaistītām institūcijām, ir kā ierobežot legālo pakalpojumu sniedzēju, legālā satura izplatītāju. Mūsu valstī trešā, jāsaka, karstā diskusija ir par pašvaldību medijiem, kas ir medijas pašvaldībā, kas nav, kāda loma ir pašvaldības sabiedriskajām attiecībām un to izdevumiem, kādā veidā šeit skaidri nošķirt neatkarīgu mediju no pašvaldības sabiedrisko attiecību izdevumiem vai infolapām un kādā veidā nepieļaut to, ka šajās infolapās tiek ievietotas reklāmas, kas tādā veidā kropļo reklāmas tirgu un neļauj neatkarīgam mediju. Uz vietas attīstīties. Bet atgriežoties vēl pie sabiedriskajiem medijiem, tas viens no būtiskākajiem jautājumiem, kas satrauc mūs šeit Latvijā. Vai mēs esam pasargāti no šīta polijas precedenta, kad sabiedriskie mediji tiek pakļauti, var teikt, tiešai politiķu kontrolai, Eiropas Savienība nav spējīga vispār neko iesākt, lai to mainītu? Latvijā šobrīd arī ir noteikti diskusija par to, kādam ir jābūt sabiedriskā medija, kādai jābūt sabiedriskā medija sabiedriskajai padomei. Šobrīd arī kultūras ministrija izskata dažādus Eiropā pieejamos modeļus, un mēs arī piedāvāsim vairākus scenārijus, pieņemot lēmumu. Šobrīd, protams, izskan visdažādākās diskusijas par politiķu tieši līdzdalību šajās te padomēs. Man šķiet, ka tas labākais risinājums ir pie skaidriem nosacījumiem politiķu deleģētu pārstāvi, nevis paši politiķi. Bet tas ir mans personīgais viedoklis. Albārts kundze, politiķu deleģēts pārstāvs vai pats politiķis? Man šķiet, ka ir atšķirība par to, vai padomē darbojas eksperts, kas pārzina mediju jomu. Kuru tomēr ir deleģējis. Un ir saprotams, politiķis. Kas to ir deleģējis, vai tas ir pats politiķis. Jūs esat droši, ka sabiedriskos medijas neietekmēs politiķi. Daudz to vēlētos, nav noslēpums. Es domāju, ka nevienam jau nav noslēpums, ka politiķi, un es nevaru teikt, protams, absolūti par jebkuru politiķi, bet, protams, ka politiķi vēlas šādi tad ietekmēt sabiedrisko mediju vai jebkuru mediju, vai izteikt kaut kādu viedokli par medijiem. Tā ir, man liekas, tāda problēma, ar ko saskars jebkura valsts. Un tāpēc, manuprāt, īstenojot šādas te pārmaiņas, ir nepieciešama sabiedrībā diskusija. Būsim atklāti arī veidojot Nacionālo elektronisko plašsaziņu līdzekļu padomi. Tāpat tās politiskās partijas mēģina ietekmēt to, lai ir viens vai otrs ideoloģijas pārstāvs šajā te padomē. Labāk, lai ir skaidri saprotami nosacījumi. Un tad ir iespējams tā teikt saprast, kas ir kas. Bet es šeit gribētu uzsvērt to, ka diskusija vēl šobrīd notiek. Arī 22. aprīlī Saeimā ir plānota šajā jautājumā diskusija. Nevajadzētu šobrīd pieņemt priešlaicīgus secinājumus par to, ka padoma būs tāda vai citādāka.